Vizināšanās ar motocikliem, dresētu suņu un poniju paraugu demonstrējumi, kā arī muzikāli priekšnesumi, šodien izklēdēja sociālās aprūpes centra Īļģi iemītniekus Dienvidkurzemes novadā. Neparastu ielīgošanas pasākums sarīkoja vietējais motoklubs Tomī Gans, kas Īļģu iemītniekus dažādi atbalsta jau 5. Gadu. Turpina Ines Ķestere no TV Kurzeme. Jāņu ielīgošanas pasākums aprūpes centrā Iļģi šoreiz izvērtās visnotaļ skaļš. Motobraucēji vispirms parādīja dažādus trikus un pēc tam ar saviem spēkartiem izvizināja ikvienu interesentu. Tādu netrūka. Vējš, ātrums, motors rūts, šņāk šosejā. Jā, nu tas izklausās labi. Jā, jā. Nu, un cik bieži sanāk ar motociklu vizināties? Ļoti rēti. Motokluba Tomī Gans pārstāvis stāst, ka sākotnē Iļģu iemītniekiem svētkos dāvinājuši saldumus un ziedojuši dažādas mantas, bet tad sapratuši, ka daudz vairāk šie cilvēki priecājas par viņiem veltītu laiku sarunām un interesantiem piedzīvojumiem. Katram no mums ir jādod daļiņu no sevas kopējam labumam. Ja mēs to nedarīsim, kas to darīs? Mēs nevaram sniegt tik daudz, cik mēs saņemam pretī, jo tās emocijas ir patiesas. Tas ir patiesākais, ko var saņemt no šiem cilvēkiem apkaļ, tas patiesais paldies. Iļģos šobrīd dzīvo 247 dažādu vecumu cilvēku ar garīgu raksturu vai kustību traucējumiem. Gan par iestādēju piešķirtā budžeta līdzekļiem, gan ar daudzu labdaru palīdzību dažādas izklaides pasākumus izdodoties sarīkot visai regulāri. Turklāt nav tā, ka iemītniekiem visu pienes klāt gatavu. Piemēram, centra teritorijas svētku rotājums pedagogu vadībā viņi gatavoja paši. Viņi mācās sagādāt prieku arī citiem, piemēram, gatavojot dekorācijas pašu iestudētām izrādēm. Ir izstrādājuši tādas muzikālos pasaku rītes, kur viņi divreiz nedēļā iet tieši pie šiem te guļošiem cilvēkiem un uzved viņiem nelielas teātra izrādītes, tad, lai viņi pilnvērtīgāk pavadītu laiku. Ja ir darbam mērķis, tad tam cilvēkam ir cita interese darīt. Viņam ir gandarījums, viņam ir prieks darīt un apzināties, ka tas viņa darbs nav bezjēdzīgs. Arī šodien skaļā ielīgošanas pasākuma rīkotāja pauda gandarījumu, ka redz ieguldītā darba jēgu. Patiesu prieku Iļģu iemītnieku sejās. Ines Ķestere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.